50 miljoni latu. Tik lielu summu gadā Latvijas iedzīvotājs samaksā par neliederīgi iztērētu elektroenerģiju. Šādi rezultāti iegūti pētījumā par Eiropas Savienības iedzīvotāju paradumiem. Speciālisti pārliecināti, ka ikvienas mājsaimniecības elektrības rēķins iespējams ievērojami samazināt, nemazinot dzīves kvalitāti. Bet kā ietaupīt elektrību, ja mājās lielāko daļu ierīču darbina elektrību, skaidroja Zando Zobalode. Katrā istabā ieslēgta kvēlspuldze, televizors darbojas, bet neviens to neskatās. Šie ir tikai daži no netikumiem, kas būtiski palielina elektrības patēriņu katrā mājsaimniecībā. Mūsu sastaptie iedzīvotāji gan noliedz elektroenerģijas šķērdēšanu. Vai jūs taupāt elektroenerģiju? Jā, es iztaupu. Kā jūs to darāt? Ar lampiņām, mazāk skatāmies televizoru, vairāk guļam. Veļas mašīnu jāieslēdz reizi divās nedēļās, nevis katru dienu. Un tā tālāk. Es vienmēr cenšos, ja eju no istabas ārā vien no virtuves, cenšos izslēgt ārā. Nav nozīmes taupīt. Jo? Jo prasās gaismu. Elektroenerģijas speciālists teica, ka būtiski ietaupīt iespējams lielākajā daļā mājsaimniecību, un arī no gaismas nav jāatsakās. Vien jāizvēlas ekonomiskās spuldzes, pat ja sākotnēji to cena ir augstāka. Ja ņem šo enerģijas patēriņu samazinājumu un ņem vērā to, ka luminescentes spuldzes mūžs ir 10 000 stundu, bet vēl spuldzē tikai 1000 stundu, tad tur parādās ļoti liela energoekonomija. Apmēram 65% no visām spuldzītēm, ko mēs pārdodam, tās ir ekonomiskās. Apmēram 5% tās ir spuldzītes LED, un pārējie procenti tātad ir kvēlspuldzes, kuras ar vienu mazāk un mazāk šis procents samazinās. Saimniecībās, kur izmanto elektriskās plītis, būtiski nozīme ir plītis izvēlē. Ja tā ir metāla riņķa, plītis patērēs vairāk strāvas nekā keramiskā vai indukcijas plītis. Pat tāds šķietams sīkums kā katlu un pannu izvēle ļauj būtiski ietaupīt. Smagi trauki ar biezu dibeni paši darbojas kā siltuma akumulētāji, tātad tie ir labāki. Vēlams ir stiklabāki, jo tad mums nav jānoņem vāks, nav siltuma zuduma, mēs redzam vārās vai nevārās. Viena no lielākajiem elektrības zagļiem mājās, ja tos nepareizi lieto, ir elektriskā tēkāna un ūdens sildītājs. Tāpēc, lai taupītu elektroenerģiju, svarīgi vienmēr tēkānā liet precīzi tik ūdeni, cik nepieciešams konkrētajai situācijai, kaut vai vienai krūzītei tējas. Savukārt, ūdens sildītājā svarīgi iestādīt temperatūru, kas ir no 55 līdz 60 grādiem. Taču nevajag arī pārspīlēt. Ūdens sildītājam nav ieteicams mazāk par 55 grādiem, jo citādi pastiprināt veidosies baktērijas, bet ūdens sāks smakot. Ja ir vairāk par 60 grādiem, strauji pieaugs elektrības patēriņš. Tāpat svarīgi regulēt siltumu, ja māja tiek apsildīta ar elektrību. Ejam prom uz darbu uz skolu no rīta, pagriežam uz 15 grādiem. Vakar atgriežoties mājās, pagriežam 21-22 grādi, gulētējot uz 18 grādiem. Viens no neliederīgākajiem sildītājiem ir tās augtais sildītājs ar ventilatoru. Arī daudz jaunās paaudzes televizori patērē vairāk strāvas nekā vecie kineskopa tālrāži. Savukārt veļas mazgāšanā visvairāk elektroenerģijas tiek patērēts veļas mašīnai sildot ūdeni. Tāpēc speciālisti iesaka tādas veļas mašīnas, kas taupa ūdeni, bet pašam izvēlēties zemāku mazgāšanas temperatūru. Jo lai cik elektrību taupošas ierīces cilvēki iegādātos, ja tās tiks lietotas nesaprātīgi, ekonomijas nebūs. Zando Zobalode, Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.